Cik ilgu laiku var aizņemt darba nespējas lapas pagarināšana, kā rezultātā vairākus mēnešus nevar saņemt pabalstu? Sāku slimo 7. Februārī, pagājuši jau visie 6 mēneši, kad ģimene sāks nosūtīja uz EAKu, lai izskatītu jautājumu, lai invaliditātes piešķiršana vai slimības lapu pagarināšana. Lai pagājuši vairāk kā 2 mēneši, vēl nekādas atbildes nav. Vai būs pagarinājums, vai būs invaliditāte. Tā es līdzek to esmu bez iztikas līdzekļiem. Kādu gumiju viņi to stiep, tas nav vienkārši saprotams. Jo tas jau nav reāli, ja tev cilvēkam jādzīvo 2,5 mēneši bez iztikas līdzekļiem. Ceturtā studija vēršas pie Labklājības ministrijas ar jautājumu, vai tiešām šāda izskatīšanas kārtība ir pieņemama. Ministrija noteikti tic ģimenes ārstu rakstītajam, bet ir atsevišķi gadījumi, kur arī cilvēka labā ir nepieciešama cita ārsta arī atzinums. Savā laikā šāda kārtība tika noteikta ar domu vairāk kontrolēt darbnespējas lapu izsniegšanu. Jo, kā rāda arī statistika, ir pietiekami daudz gadījumu, ka darbnespējas lapa tiek slēgta tieši pirms šī komisijas atzinuma nepieciešamā. Otrs apsvērums ir tāds, ka tomēr 26 nedēļas ir pietiekami ilgs laiks, un tā noteikti būs kāda nopietna saslimšana. Un šī gadījumā tomēr būtu nepieciešama ne tikai ārstējošā ārsta, bet iespējams arī vēl citu ārstu viedoklis par šo ārstēšanas gan gaitu. Varbūt ir jāmaina kaut kāds nosacījumi. Vai šī gadījumā, piemēram, varbūt persona arī jānosaka invaliditāti kaut vai uz īstermiņu. Labklājības ministrija atzīst, ka bieži vien iespējams tiek spekulēts ar ilgstošām darba nespējas lapām, kā arī ir nepieciešams komisijas lēmums, jo nesot skaidrs, vai būs invaliditātes pensija vai turpinās maksāt slimības pabalstu. Bet kāpēc komisijas lēmums ir jāgaida tik ilgi, kā rezultātā nu jau 2 mēnešus netiek izmaksāts pabalsts? Tam tā nevajadzētu būt. Ir gadījumi, kad aizkavējās šīs ekspertīzes izskatīšanas dēļ sarežģītuma, un dēļ saņemto iesniegumu skaita, jo šobrīd saņemam 300 iesniegumus dienā, kas ir ļoti liels iesniegumu skaits, ar ko grūti ir tikt galā. Iesniegums būtu jāizskata mēnešu laikā parastajā gadījumā. Ja jau iesniegumu skaits ir pārāk liels, tātad komisijas ārstu skaits pārāk maz. Turklāt nesaprotam ir tas, kāpēc Bauskā dzīvojošās pacientes dokumenti no Rīgas ir tālāk pārsūtīti uz Gulbeni. Ārsti strādā pa visu Latviju. Ir Liepāja, Kuldīga, Jelgava, Gulbene, Jēkabpils, Valmiera un Rīga. Attiecīgi tajā vietā, kur ārsts eksperts ir mazāk noslogots, lieta tiek elektroniski novirzīta šim ārstam izskatīšanai, lai tādējādi optimizētu visu darbu un pēc iespējas ātrāk izskatītu iesniegtos dokumentus. Tomēr ārstu ekspertu skaits ar vien vēl ir nepietiekams. Ārstu komisijas vadītājs to skaidro ar zemo atalgojumu, kas pilns slodzes ārstam ir no 600 līdz 800 eiro uz papīra. Rindas garas ārstu trūkst, bet cieš pacienti, kuriem kavējas pabalsts. Kā vērtēt tādu situāciju? Cilvēkam ir jārēķinās, jebkurā gadījumā ar šo mēneša izskatīšanu, kā arī papildus nepieciešamības gadījumā informācijas pieprasīšanu no ārstiem, no ģimenes ārstiem, ārstējošiem ārstiem, jo, diemžēl, tā situācija ir tāda, ka šie nosūtījumi, ko raksta ģimenes ārsti, bieži vien ir nesalasāmi, pievienotie dokumenti arī ir nesalasāmi, un mums ir jāsazinās ar konkrēto ģimenes ārstu, ar sociālajiem darbiniekiem, lai iegūtu papildus informāciju. Tas, protams, prasa laiku. Bet naudas nav tos mēnešus. Kā es teicu, jebkurā gadījumā likums nosaka, ka jāizskata mēnešu laikā. Šeit ir jau 2 mēneši. Te ir 2 mēneši. Konkrētajā gadījumā iespējams ir bijis kāda šī papildus informācijas pieprasīšanas nepieciešamība. Tātad nu, cilvēkam tomēr ir jārēģinās pirmo reizi nākot uz šajieni ar dažādiem šiem problēmām, kas varētu būt. Veselības un darbspēju ekspertīzes ārstu valsts komisija atzīst, ka šāda situācija būtu jāizskata ne ilgākā mēneša laikā, taču ārsta trūkuma dēļ tas nesot iespējams. Labklājības ministrija uzsver, ka ģimenes ārstiem uzticās, bet katrs gadījums ir jāizskata individuāli. Bet rezultātā cietējs ir pats cilvēks, jo nākas saskārties ar nērtībām un gaidīt garās rindās.